Re, viss ēters ir te! Bet, lai pievērstu uzmanību idejai par mūža nogali labos apstākļos, savās mājās vai pansionātā sabiedriskā labuma organizācija Hospice LV Jēkaba kazarmās Vecrīgā ikvienu aicina aplūkot Reiņa Hofmaņa izstādi Brīvi nodzīvot mīti par hospis aprūpi. Lielformāta darbi ir izgaismoti un aplūkojami arī tumšajā laikā, taču izstādes galvenais mērķis ir atgādināt, ka joprojām nav skaidrības par šī pakalpojuma finansēšanu nākamgad un tas ģimenes dzen izmisumā. Turpina Aikīnce. Lienīte Ansone apskata foto izstādi. Vienā fotogrāfa Reiņa Hofmaņa bildē ir arī viņa. Lienīte ir viena no aprūpētājām, kas regulāri dodas pie paliatīvās aprūpes pacientiem. Slimnieks zina, ka trešdienas ir mūsu dienas, tās ir mūsu saldējuma dienas. Mēs ēdam saldējumu, dzeram kafiju. Un tā saldējuma garša, es vakar arī mūsu grupā ierakstīju, kas varbūt mums ikdienā nešķiet nekas īpašs. Viņiem tas ir... Bērnība, jaunība, pirmais randiņš, satikšanās ar draugiem, saldējums, kas kūst kafijā un tā foršā garša, ko viņi atcerās un tad rodās tie stāsti. Citam tas našķis, vai tas saldējums ar tā kafijas krūzīt, varbūt viņa dzīve arī ir pēdējā, jo nu, tā slimības ir... Nu, tik dziļas un tik smagas, ka mēs nezinām, aizēj nākošo reizi to cilvēku vairs nesatiec. Bet bažas par satikšanos ir arī pašiem aprūpētājiem. Arī pilotprojektam, kad vēžu pacientiem katru darba dienu pieejams aprūpētājs, piešķirtā nauda ir tikai līdz gada beigām. Kas notiks tālāk? Finansējums mūsu pat pilotprojektam, kurš ir vidēji 10 cilvēkiem mēnesī, beidzās 31. Decembrī. Un kas notiks 1. Janvārī, tas mēs joprojām rakstam vēstules un prasam. Izstāde arī ir laikā, lai šo te jautājumu atkal kārtējo gadu nepaslaucētu politiķi zem tepiķa, kā tas ir darīts 30 gadus. Ja. Fotogrāfijas ir izgaismotas un dienu un nakti Vecrīgā Jēkaba kazarmās atgādinās, ka dzīves noslēgums ir neizbēgamība, taču to, kāds tas būs, gan mēs varam ietekmēt. Un arī nāvējošas slimības skartam tuviniekam nav jādodas uz slimnīcu vai pansionātu. Viņš var būt savās mājās, neciešot sāpes, aprūpēts un mīlēts. Tieši to nodrošina hospis aprūpe. Vienīgi tas, kas daudzviet pasaulē jau ir norma, Latvijā joprojām pieejams retajam. Aikīnce Voržebickis, Latvijas televīzija.